Ar to saskars absolūti visi latviešu valodā runājošie ārsti, kas es runāju ar saviem kolēģiem. Katram ir sarakstīšana ar notikumiem. Es varu padalīties ar dažiem notikumiem. Teiksim, es reiz stāstīju vienai pacientes mammai, kā lietot zāles. Tātad antibiotikas, cik reizes dienā, kādās devās. Tā kā viņi bija krieviski runājušā, es mēģināju to skaidrot krievu valodā. Man ir briesmīgs akcents, man ir diezgan lauzīta krievu valoda, bet es centos pēc labākās sirdsapziņas. Bija vārds, ko es nemācēju pateikt, tāpēc šo vārdu pateicu latviešu valodā un mēģināju vēl ar žestiem parādīt, uz ko šī māte sadusmojas un pateica, viņi ietat latviešu jaziku uževot dzies. Vēl kāda situācija, runājot ar pacienta tēvu, viņš man jautājumu uzdeva krievu valodā, uz ko es atbildēju latviešu valodā. Viņš kļuva acīm redzami aizskaitināts par to, kas atbild latviešu valodā, un viņš pateica, es latviešu valodā nerunāju. Es dzīvoju jau daudzus gadus Anglijā, tā kā latviešu valoda nav manējā. Saku, oh, brīnišķīgi, es pārgāju uz angļu valodu, jo šajā valodā komunicēju ļoti labi. Un pacients bija vēl, kļuva vēl neapmierinātāks. Viņš visu lieliski saprata to, ko es jautāju, bet tik un tā atbildēja krievu valodā. No tā tad no viens puses varētu šķiet, jā, brīnišķīgi, mēs atrodam kopīgu valodu un mēs varam sazināties, kas ir galvenais. Bet sarunas beigās šis pacienta tēvs aizgāja dusmīgi man uzkliedza ruski jezikuči. Un vēl kāda situācija, kas, man liekas, ļoti izteiksmīgi parāda šīs problēmas nozīme Latvijā, ir tāda, man bija stundu gara saruna ar kādas pacientas māti. Viņa runāja krievu valodā, es runāju latviešu valodā. Mēs vienu otru sapratām, un nevienā mirklī man nebija ne mazākās aizdomas, ka viņi nesaprot to, ko es saku, jo mūsu saruna bija ļoti dzīva, ļoti tādu uz problēmu risinājumu mērķēta, Un pēc tam es uzzināju, ka šī pacienta par mani uzrakstījusi sūdzību veselības dienestam, tāpēc, ka es runāju latviešu valodā. Nevis uzreiz dzirdot, ka viņa runā krievu valodā, pārēju uz krievu valodu. Tāda ir diemžēl realitāte. Un, protams, es vēlos teikt, ka tādi nav visi cilvēki. Un bija, es joprojām atceros pirmo reizi, kad pacienta māma uzņemšanā man pateica, es atvainos, dakteri, man ir tagad liels stress, Man ir ļoti, ļoti grūti saprast, kas notiek ar manu bērnu. Es nespēju parunāt latviešu valodā. Jūs droši runājat latviešu valodā, es visu sapratīšu, bet vai jums nav iebildumu, vai jūs sapratīsiet, ja es runāšu krievu valodā? Negodīgi, es toreiz gandrīz vai sāku raudāt, jo nu, man saskrēja arī sasaras, jo šī būtu situācija, kurai vajadzētu būt normai, bet tā, diemžēl, nav. Pēdējo gadu laikā, diemžēl, novērojam tendence, jaunie ārsti, liela daļa jauno ārstu krievu valodu zina ļoti nabadzīgā līmenī vai neprota vispār. Un tādēļ šie ārsti saskaras gan ar sabiedrības, gan ar pacientu, gan ar pacientu piederīgo nosūdošu attieksmi un pat agresiju. Un tātad tas novar pie tādas ļoti nevēlamas situācijas, jo jebkurš pacients ir tiesīgs saņemt kvalitatīvu veselības aprūpi, un šajā gadījumā zaudētājs ir gan pacients, kurš nespēja saņemt šo labo aprūpi, gan ārsts, kurš šo aprūpi nav spējīgs sniegt, jo viņam nav vienkārši šīs svešu valodas zināšanas. Un tātad jāņem vērā, ka lielākā daļa jauno ārstu ir auguši un mācījušies neatkarīgas un brīvas Latvijas laikā. Tas nozīmē, ka viņu saziņa ir bijusi latviešu valodā, tas nozīmē, ka visa literatūra, medicīna, vadlīnijas, konferences, viss, kas medicīnā nepieciešams, lai mēs spētu sniegt labāko saviem pacientam, ir angļu valodā. Un tātad šī ir jauno ārstu primārā saruna valoda. Tikpat labi, teiksim, ārsti, kur ir pieredzes bagātāki un auguši un mācījušies padomju okupācijas laikā, Ja viņiem tāda primārā svešu valoda krievu valoda, bet tai pašā laikā šie ārsti atkal nespēja sakot jaunumiem medicīnas attīstībai angļu valodā, jo viņi vienkārši fiziski šo valodu nepārzina. Un tādēļ sanāk tāda diezgan absurda situācija, ka jaunie ārsti, kuri spēj sakot līdz jaunumiem un spēj runāties angļu valodā, bet ne krievu valodā, tiek nosodīti. Es, protams, neataisnoju to, ka ir jānosoda pieredzes bagātākie ārsti. Un mūsu kā ārstu pienākums nav ne audzināt, ne izglītot, ne pārmācīt pacientus. Tas nav mūsu pienākums. Mūsu vēlme, mūsu darbs, mūsu sūtība ir palīdzēt pacientiem. Un tātad, ja mēs kā ārsti saprotam, ka mūsu spējas nav šo palīdzību pietiekami kvalitīvi sniegt, tad arī par to ļoti daudz jārunā un jādomā. Un, diemžēl, Latvijā ir tāda situācija, ka Liela daļa sabiedrības primāri ir krievu valodā runājošie cilvēki un arī Latvijas pilsoņi nevēlas vai arī nemāk pietiekami sazināties latviešu valodā. Un tad es tāda nesaprašanās starp ārstu un pacientu, un tas nav labi nevienam, ne otram.
Es esmu diezgan daudzas nedēļas un mēnešus pavadījusi gan Eiropas lielo slimnīcas klinikās, gan Ziemeļamerikas slimnīcas klinikās. Un tikko nesen atgriezos no Toronto, Kanādā. Un Toronto ir viena no, ja ne pat viss multinacionālākā un multikulturālākā pilsēta pasaulē. Divu nedēļu laikā, ko es pavadīju klinikās no agra rīta līdz vēl vakaram skatoties pacientus, redzēju ļoti daudz pacientus no dažādām nacionālitātēm, dažādām kultūrām, dažādām valstīm. Un nevienu reizi nemanīju gadījumu, ka cilvēks, kurš nav Kanādas pamata iedzīvotājs vai kura primārā valoda nav angļu valoda vai franču valoda, ka viņš kaut vienā mirklī uzstādīt noteikumu. Tagad tev jārunā ar mani, kusim arābu valodā vai japāņu valodā vai kaut kas tamlīdzīgs. Tas vienkārši nenotiek. Un visiem cilvēkiem šī sabiedriska apziņa, es dzīvoju šajā valstī, es eju pie ārsta, man jāprot, nu, tā tad sazināties ar ārstu valsts valodā. Protams, bija arī tādi cilvēki, kas bija nesen iebraucēji vai gados vecāki cilvēki, un viņi nepatiša angļu vai franču valodu. Un tādā gadījumā, ko viņi darīja, viņi paņēma līdzi kādu radinieku vai draugu, kas palīdzēja viņiem tulkot. Anglijas pieredze, piemēram, pavadot laiku vienā no Anglijas klinikām, es redzēju, ka viņiem ir pieejami valsts apmaksāti tulki. Tas nozīmē, šie tulki ir pieejami noteiktā laikā, tikai noteiktās dienās, noteiktos laikos, un ja pacients pierakstās, teiksim, pie ārsta, viņš arī apzinās, ka viņš nespēja komunicēt valsts valodā, viņš dod ziņu šai klinikai, ka viņam nepieciešams tulks, tātad tiek šis tulks organizēts. Un tas notiek tā, ka tad, kad pacients atnāk pie ārsta, ārsts zvana tulkam, pastāsta savu jautājumu tulks, caur telefonu pajautā jautājumu pacientam, un tātad viss notiek caur klusajiem telefoniem. Vairāk jaunie ārsti pamatoti satraucās, ka viņi nespēja pietiekami labā kvalitātē sniegt palīdzību pacientiem, valsts iedzīvotājiem, valsts pilsoņiem, kuri vienkārši neprot pietiekami labā līmenī valsts valodu, kur neprot sazināties latviešu valodā. Un jaunie ārsti rūpējoties par pacientu veselību, pacientu drošību, pacientu dzīvību, ziņoja slimnīcas vadībai, ka ir šāda situācija un šāda situācija būs vēl tikai biežāk, jo arī studenti, jaunie studenti, kur drīz kļūst par ārstiem, viņi ne tikai nesaprot krievu valodu, kā varbūt jaunie ārsti, piemēram, es saprotu brīnišķīgi, bet man ir grūti runāt, bet viņi arī nesaprot un nerunā. Un tādēļ slimnīca rūpējoties gan par saviem darbiniekiem, gan par pacientiem, apzināja visus darbiniekus, noskaidrojot, kādas svešu valodas šie darbinieki māk, un ņemot vērā, ka krievu valoda ir visbiežāk sastopamā svešu valoda Latvijā, tad arī pie ārsta profila ir minēts, kādās valodās šis ārsts prot komunicēt. Un teiksim, ja pacients krieviski runājuši zvana uz reģistratūru un vēlas pieteikties uz polikliniku, šim pacientam tiek teikts, jā, mēs jūs pierakstīsim, bet mēs jūs brīdinām, ka šis ārsts, pie kā jūs vēlaties pierakstīties, konsultēt, teiksim, latviešu un angļu valodā. Tātad, ja jums tas sagādā grūtības, jums vajadzētu paņemt līdzi kādu, kurš varētu jums palīdzēt patulkot. Un tātad šī, manuprāt, ir tāda pieeja, kas varētu palīdzēt gan ārstiem, gan pacientiem.